Labrīt, šorīt Latvijā mākoņu visai daudz, valsts centrālajā daļā, arī Kurzemē un vietām valsts austrumos šobrīd nokrišņi, smidzinošas lietus. Savukārt vietām Vidzemē smidzinošam lietam pievienojas arī slapš sniegs. Gaisa temperatūras vārstās no plus 2, plus 3 grādiem. Kurzemē valsts centrālajā daļā valsts austrumos pieturās neliels sals un vietām Vidzemē arī uz autoceļiem veidojas aplidojums. Diena gaidām lielākoties apmākusies, arī dūmakaina, daudz vietu ir gaidāmi nokrišņi, pārsvarā tas būs smidzinošas lietas un stiprāki nokrišņi ir gaidāmi galvenokārt valsts austrumos, gan Vidzemē, gan arī Latgalē. Dienā valdošais būs mērens, ziemeļrietumu puses vējš un gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā svārstīsies no plus 1 līdz plus 3 grādiem. Nedaudz siltāka diena ir gaidāma Zemgalē un arī valsts centrālajā daļā, kur gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 6 grādiem. Rīgā šobrīd debesis ir apmākušās, gaisa temperatūra plus 3, brīžiem nedaudz smidzina. Dienā saglabāsies apmācies, dūmakains laiks un arī ik pa brīdim ir gaidāmas smidzinošas lietus. Dienā gaisa temperatūra līdz plus 4, plus 6.